Re, viss ēters ir te! Mūzīcas grupas Dzels Vilks līderis Jūras Kaukulis paralēlā darbībai grupā pievērsies arī solo daļradēju un izdoda dziesmu nosaukumu biļete uz vakardienu. Un mūziķis aicina arī savus klausītājus uz koncertiem rokkoncerts solo dažādās Latvijas pilsētās. Mūsu studijā šodien. Labrīt visā Latvijā. Protams, mēs tiekamies laikā, kad nevar nedomāt par to, kas notiek šobrīd Ukrainā. Mūziķi piedalās arī jūs pats piedalījāties tātad atbalsta koncertos pie kongresnām, Cēsīs, nākamdēļ Mežaparka lielajā estādē. Kā izjūtat šo laiku? Man liekas, šis ir ļoti svarīgs laiks Latvijai, Latvijas tautai, arī ne tikai Ukrainā. Visi šie te notikumi, kas viņi rāda, cik ļoti svarīgi ir būt vienotiem kopā. Un līdz to, ka šīs tikšanās, kad mēs tiekamies visi kopā pasākumos, arī tas, kas bija gājiens uz Krievijas vēstniecību pret karu un pret agresīvu Krievijas, pret briesmīgo politiku, ko realizē Krievijas federācija, tas vieno mūs un ir skaidrs, ka mēs tomēr esam vienoti. Un mūzika vienmēr bijusi tā lieta, kas vieno cilvēks. Un es esmu ļoti priecīgs un pateicīgs, ka mēs varējām to darīt, gan arī, ka mēs, tas bija pagājušo nedēļu Cēsīs, tas bija brīnišķīgi, kas notika. Tā tautas vienotība un arī tā sajūta, ka tā kā viss tā kā viens ir. Man liekas, tas ir jāturpina un jāiet uz priekšu, jo man liekas, ka šie te izaicinājumi, viņi parāda, kas ir īstas vērtības, un tas ir labi. Slikts ir karš, slikts ir viss, ko dara Krievijas federācija. Bet tas, ka mēs tādā atkal jūtamies kaut kādā veidā citādi, un tāda vakardiena vairs nebūs. Mums jādzīvo pilnīgi jaunā pasaulē. Un man liekas, tajā arī ir kaut kas gaišs, jo mēs kļūsim stiprāki noteikti. Būt grupā uz skatuves priekšplānā un būt solo koncertā vienam. Kādas ir atšķirības? jā, solo koncerta ir tāda, es pat teiktu, mēs esam dzīvojuši 2 gadus Covid ēnā. Un tā nav manis varbūt īsti diktēta, bet arī noteikti tas ir pieprasījums bijis 2 gadu atpakaļ, kad bija ļoti cilvēki interesēs, vai tu varētu viens kaut ko mums nospēlēt, jo mēs nedrīkstam tik daudz pulcēties. Un tas pārvērtās par to, ka es ļoti daudz ko atradu priekš sevis, sarakstīju ļoti daudz dziesmu šajā laikā. Un jā, tas ir rezumējis tajā, ka es sācu spēlēt jau 2. gadu solo koncerts. Un tagad šis ir pārvērties arī tādā dziesmā, ko arī var klausīties cilvēku radio. Biļete uz vakardienu tā dziesma. Pašam ir pārsteigums un pats. Man tas viss notiek kādās brīnums un piedzīvojums, kas mani rada tādu sajūtu, ka dzīve nav tikai rutīna, bet viņi ir pilni izaicinājumiem. Un arī, ja tev ir 52 gadi, tu vari kaut ko darīt pilnīgi, neierastu sev. Jā, tas brīnums jau sāksies rītā Skrīveros, starp citu, pēc tam Kuldīgā 8. aprīlī, Rīgā 21. aprīlī un vēl un vēl un vēl, bet šobrīd tad es saprotu šī jaunākā dziesma, jā, biļete uz vakardienu. Jā, viena no dziesmām, ko es izpildu koncertos, līdz to, tur ir daudz tādu jaunu dziesmu, arī dziesmas no tādu dziesmas, kuras droši vien skatītāji nevar iedomāties, ja es nespēlēšu koncertā, noteikti tās arī skanēs. Bet šī ir viena no visjaunākajām, jā, biļete uz vakardienu. Dziesmā ir stāsts par laika mašīnu. Es pateiktu tā, ka cilvēki ļoti bieži, kad viņi kaut ko iedomājas labu, tas noteikti noticis ir pagātnē. Kādu mīlas lietu vai kaut labi notikumi. Un, ja būtu noteikti biļetes, kurētu varētu nopirkt uz laiku mašīnu, liekas stāvēt baigā rinda, jo viss gribētu. Jā, bet es šodien gribētu doties tālu jau uz priekšu nākotnē, kad vairs nebūs kara un mēs dzīvosim. Tad paceļojam laikā šobrīd. Jā, ok.
laikam arī tu, laikam arī es. Zagām viens otrām sapņus naktīs, slēpam tos grāmatu plauta kastēs. Laikam arī tu, laikam arī es. Zagām viens otrām sapņus naktīs, slēpam tos grāmatu plauta kastēs. Bet man tāpat lūdzu vienu biļeti, lūdzu vienu uz vakardienu. Pārstiepjas pulkstenī mats, peres, bet man. Lūdzu, lūdzu pēdējo biļeti, lūdzu man. Vilcienam uz vakardienu, lūdzu vienu man. Laikam arī tu, laikam. Gan arī es. Zagām viens otram sapņus naktīs, slēpam tos grāmatu plaukta kastēs. Laikam arī tu, laikam arī es. Zagām viens otram sapņus naktīs, slēpam tos grāmatu plaukta kastēs. Bet man tāpat lūdzu vienu biļeti, lūdzu vienu uz vakardienu. Nu ko, paldies par dziesmu, paldies par vēstījumu un lai izdošanos. Jā, un mieru mums visiem. Mieru mums visiem visā pasaulē. Paldies, Juris.